Piektdien dalībnieki sacentās 200 metru sprintā, kas notika Madonas centrā Raiņa ielā, kur dalībniekiem bija jāsprinto kāpumā. Savukārt nākamās divas dienas sacensības norisinājās Smeceres sila trasē. Kā zināt, Madona ir sportiskas pilsēta, mums ir sporta un atpūtas bāze Smeceres sils, kur ir daudz kas izdarīts, lai notiktu lielas sacensības. Nu, daudzkārt jau ir notikuši lieli pasākumi ziemā, kā Skandināvijas kausa izsniedz distanču slēpošanā, pasaules čempionāts un senior čempionāts ziemas orientēšanās. Tad šogad arī nolēmām, kad ir jādabūj tiesības, jāizcīna un parādīt sevi arī vasaras šajā disciplīnā, kas ir roller slēpošana. Pirms gada, lai iegūtu šās tiesības, tika organizētas visas sacensības roller slēpošanā. Sacensības bija kvalitātē organizētas un šogad viņas ir iespējas šogad organizēt jau citā līmenī, tā pasaules kausa izcīņas līmenī. Kaut arī sacensības iesākās ar sarežģījumiem, dalībnieku saliedētība un izpalīdzība ļāva čempionātam noritēt bez aizķeršanās. Ir ieradušās 10 valstu pārstāvji, ir faktiski gandrīz visi šī brīža pasaules kausa līderi un arī vairāki, teiksim, pasaules čempionāti tieši roller slēpošanā, tā ka sastāvs ir ļoti spēcīgs. Diemžēl vakardien Itāļi ielidoja Rīgā un bagāža viņiem neatnāca. Šodien kvalifikāciju startēja ar roller slēpēm un inventāru vispār, ko aizdeva citu komandu pārstāvju un ļoti daudz arī Latvijas, gan mūsu treneri vēl. Mēs meklējam inventāru, lai teiksim, viņi varētu startēt. Bija solidarē un kvalifikācija nobraukta, bet uz fināliem mēs ļoti ceram, kad viņu inventārs būs šeit un viņi varēs sacensties ar savu inventāru. Par vēsturiskiem panākumiem šajā pasaules kausa posmā parūpējās gan 16-gadīgais madonietis Raimo Vīgans, izcīnot pirmo vietu 200 metru sprintā brīvajā stilā junioru konkurencē, gan Indulis Bikša iegūstot godalgoto otro vietu 15 km iedzīšanā brīvajā stilā junioriem.